Krievijas pilnapmēra iebrukuma pirmajās dienās tā bija viena no izšķirošajām kaujām – cīņa par Voznesensku un strateģiski nozīmīgiem tiltiem. Tilti bija sagatavoti uzspridzināšanai, ja parādās ienaidnieks. Masti na drugarādnih darogach. Čas mūs padarīt. Ja Ukraina zaudētu Voznesensku, Krievijai pavērtos ceļš uz Odesu un līdz pat Piedņestrai, un iespēja pilnībā okupēt Ukrainas dienvidus, Kijevai pilnībā atņemot piekļuvi Melnajai jūrai. Lai kur viņi līstu, praktiski no katra pagalma viņiem šāva. Izšķirīga loma pilsētas aizsardzībā bija vietējai zemes sardzei, teritoriālās aizsardzības vienībām. Aptuveni 35 tūkstoši iedzīvotāju Voznesenska uz ziemeļiem no Hersonas un Mikolājevas ir strateģiski svarīgs ceļu un savienojumu krustpunkts, netālu no kuras turklāt atrodas valsts otrā lielākā dienvidu Ukrainas atomelektrostacija. Krievijai bija nepieciešama Voznesenska un tilts pār dienvidu Bugas upi, lai no otras puses aplenktu Mikolājevu, tālāk dotos uz Odesu un aizkļūtu līdz pat Piedņestrai. Lai bloķētu ienaidnieka iespējas pārcelties pāri upei, šeit tika uzspridzināti tilti. Uzspridzināja gan tiltu pāri Dienvidbugas upi, gan mazāku, kas ved uz pilsētas centru. Kirils Ņehimčuks toreiz darbojās Voznesenskas teritoriālās aizsardzības vienībās, tagad jau pilda uzdevumus Hersonas apgabala virzienā. Ja viņiem izdotos tik cauri Voznesenskai, tad iespējams, bet ir tikai pieņēmumi. Iespējams, visā šajā teritorijā uz rietumiem no Dienvidbugas upes visa Odesas apgabalā varētu būt atkārtojis pašreizies Hersonas apgabala kreisā krasta liktenis. Tādā gadījumā Mikolājeva aplenkumā varētu būt kļuvusi par vēl vienu Mariupoli, iespējams arī Odesa. Tādēļ Voznesenskas aizstāvēšana bija īpaši svarīga. Krievijas armijas vienības no Hersonas puses gar Mikolājevu un no Baštankas puses devās uz Voznesensku. Olehs Bodjuls bija iesaistīts aizsardzības sagatavošanā. Jau organizējām slēpņus, jo es un mūsu vadība ļoti labi apzinājās. Krievi tiks līdz Voznesenskai. Pilsēta jau gatavojās un 3. martā 6 dienas pēc iebrukuma Krievijas armija jau bija klāta. Pa šo ceļu Krievijas armijas kolonnas iebrauca Voznesenskā. Aizstāvībā iesaistījās arī pilsētas mērs Jevgenijs Veļičko. Dārgie Voznesenskas cilvēki, mūsu pilsētai šī ir ļoti smaga un saspringta diena. Ienaidnieks tomēr sitis arī mums, taču esiet stipri, mēs gaidām papildspēkus. Dārgie Voznesenskas cilvēki, stāvoklis uz 18.30, apkopojam informāciju, cik cietušo, pagaidām līdz galam to nezinam, vēlamies vērties pie jums ar lūgumu. Šovakar lūdzu, neiet ārā uz ielas, mēģiniet pēc iespējas palikt vietās, kur esat. Ar Voznesenskas mēru tikāmies piemiņas alejā, kas izveidota par godu pilsētas iedzīvotājiem, kas krituši kaujās kopš 2014. Gada. Voznesenska bija pirmā Ukrainā, kas spēja apturēt un atsist uzbrukumu. Voznesenskā okupēta teritorija mums bija tikai 3 dienas, bet tās bija ļoti garas 3 dienas. Cilvēku pašorganizēšanās toreiz bija visaugstākajā līmenī. Mans telefons bija karsts, cilvēki teica, kur braukt ar kamaziem, kur vest ekskavatorus, jo mums ir upe, pār kuru bruņu transportieri varēja viegli tikt pāri. Bet mēs dienu un nakti ar tehniku nedēļu rakām upes krastus, lai bruņu transportieri nevarētu pārkļūt. Viņi zināja, ka mēs gatavojamies. Mūsu apkaimē tad jau bija daudz mūsu militāristu, taču šiem karavīriem trūka savstarpējās komunikācijas. Mūsu galvenais uzdevums bija sapulcināt viņus pie viena galda, izrunāt konkrētas lietas, piemēram, par kādas saziņas grupas izveidu kādā sociālajā platformā, kur mēs varētu operatīvi informēt viens otru par tādu vai citādu vienību pārvietošanos, un arī, lai nesanāktu nejaušas sadursmes konfrontācijas savā starpā.
Proti Vovnesenskā ātri no brīvprātīgajiem tika izveidots teritoriālās aizsardzības bataljons. Vienlaiks pilsētu gan šķērsoja, gan tajā bāzējās profesionālās Ukrainas regulārās armijas vienības. Tādēļ savstarpējā koordinācija bija ārkārtīgi svarīga. 24. Počavsa adrazu pisļa načalu. 24. datumā uzreiz pēc kara sākuma sākās bataljona komplektēšana. Viņa 26. noslēdzās. Gan 3-600 cilvēku. Nepieciešamo savācām divās dienās un tad gaidījām, kas tālāk. I pisļa čoga čekali, šo ždali. Ty vabliča znav še tam Tā kā pilsēta maza, principā visi viens otru caur kādu pazīst. Būtībā pēc sešu rokas piedienu teorijas visi viens otru pazīst. Po teoriju šestī rukapatiskāņi visi drug druga znājot. Nu, tūp, tad es pivtari sotni... Kādu pusotru simtu cilvēku tu noteikti pazini, bet tu viņus pazini mierīgajā dzīvē. Tu nezināji, kā viņi cīnīsies un karos. Tad, kad mūsu komandieri deva pavēles, viņi arī nezināja, vai šīs pavēles vispār tiks vai netiks izpildīts un kā tās tiks izpildīts. Tas sākumā bija grūtākais. Jā, tagad mēs visi saprotam, kurš uz ko ir spējīgs un no kura ko gaidīt, bet tad šīs izpratnes nebija. Tad, kad mūsu komandieri deva pavēles, viņi arī nezināja, vai šīs Kirils Ņehimčuks, piemēram, pirms 24. februāra bija jurists, notārs. Tikai daļai, kā Olekam Bodjulam, bija militāra pieredze. Viņš iepriekš bija 5 gadus dienējis Ukrainas bruņotajos spēkos un uz pilnapmēra iebrukuma brīdi jau iestājies Vovnesenskas teritoriālā aizsardzībā. Ar jaunākajiem ieročiem, kā prettanku granātmetēju NLO, maz kurš prāt rīkoties. Tādēļ tādus ieročus ņēma tikai puiši, kuriem jau bija kaujas pieredze un saprata. Viņiem ātri prasīja 1, 2, 3 saprati, ja saprati, ņem. Nebija laika mācīt. Mēs sapratām, ka viņi jau tuvojas. To visu darījām straujos soļos. Bataljons tika veidots skrējienā. Atnāca brīvprātīgais, gatavs, jā, viss še automāts. Kurš prot, ko izmantot? Ja neproti, neesi šāvis ar granātmetēju, tad tev tikai automāts. Ja esi dienējis, normāli proti granātmetēju, ložmetēju, tad būs ložmetējnieks. Krievi bija krietni pārsvarā gan militārā tehnikas bruņojuma, gan personāla apjoma ziņā. Atklātā laukā mēs ar viņiem nevarējām iesaistīties kaujā. Vajadzēja iesaistīt kaujās ielās, proti, kur bruņu tehnikas priekšrocības ir nelielas. Ar granātmetējiem un strēlnieku ieročiem mums izdevās diezgan efektīvi uzbrukt krievu kolonai, kas iebrauc pilsētā. Man uz muguras granātmetējs, tas pats NLO. Ar savu mobīlo triecienu grupu automašīnā braukājām pa pilsētu un pa labi un pa kreisi atkarībā no situācijas šāvām no prettanku ieročiem pa pretinieku krievu kolonu. Pilsētas aizstāvēšanu dokumentēja vietējais iedzīvotājs Aleksandrs Moskaļuks. Tank BTR šautim tank! Танк БТР, танк! Все, зустрічаю. СПГ! На мосту. Вон они. Видите? Ай, наши красиво как бы. Вот этим там я вам говорю. Сейчас присяду. А! Жарко! Ух, оглушило! Красавчики! Хо-хо-хо! Повоюй! Есть! Подбил! Ничего, мы живы! Смотри! Сейчас мост подорвусь. По русским, коли це все в городі бої
Par krieviem, kad pilsētā notika kaujas, vismaz kā es to visu redzēju, viņiem bija kaut kāda ļoti liela dezorganizācija un bailes, apjukums. Viņi nesaprata, kas vispār ar viņiem notiek, kāpēc pa viņiem šauj, kāpēc, lai kur viņi līstu, praktiski no katra pagalma pa viņiem šāva. Kas man izbrīnīja, kad viņi tuvojās pilsētai, viņi mierīgi brauca kolonnā, kā sēdēja uz bruņutehnikas, tā arī iebrauca. Skaidrs, ka visus, kas sēdēja uz bruņutehnikas, uzreiz nopļāvām ar blīvu automātu uguni. Понятно, всі, хто сиділи на броні, сразу же ж їх срізало стрілковим плотним огнем. Nepareiza plānošana, iebrukuma sākumā apgādes problēmas, pretinieka nenovērtēšana. Galvenās Krievijas karaspēka kļūdas norāda Vovdesenskas aizstāvji. Viņas izdevās padzīt, neļaujot doties tālāk, bet atspiežot, kas savukārt ielika pamats iespējai dažus mēnešus vēlāk pretuzbrukuma operāciju rezultātā atbrīvot Hersonu. Tomēr nu jau gandrīz divos pilnapmēra kara gados abas puses ir izdarījušas secinājumus, mācījušās un frontes līnija kļuvusi stagnējoša, neskatoties uz smagām, asiņainām kaujām kā turdienu. Garš karš ir resursu karš, un Krievija spiež uz masu. Būli pevni spadīvāņi, šo može seštaki. Bija zināmas cerības, ka varbūt tomēr Krievijā labākās dzīves periodā kopš 2000. Gadiem ir augusi dzīvības vērtība un attieksme pret dzīvību kā galveno vērtību, kā tas ir demokrātiskās sabiedrībās. Jāk tas ir demokrātīšanīgi suspīlstvāk praizhojot, ale na žaļ. Bet, diemžēl, Krievijas sabiedrība attieksmē pret demokrātiskām vērtībām, rūpjas sakot, viņi to noēda un pārdeva. Demokrātīšanīgi cīnestī, nu, vani, grubā varā, projīli un prodāli. Vani prosta naprasta projīli savu demokrātiju, vani... Viņi vienkārši apēda savu demokrātiju, iemainīja pret pārtiku, pret ērtību. Visnav takīk umovāk cīnīs žiķā, vani tā un likums sakarīgi, šādos apstākļos dzīvības vērtība viņa acīs tā arī nepieauga. Un tā ir milzīga problēma, jo viņu gatavība 21. Gadsimtā tērēt un zaudēt cilvēkus 20. Gadsimta karu mērogā mums Ukrainai tā ir traģēdija. 20. Starīča, для нас, для Украины, це трагедія. А їм байдуже на втрати. Viņiem nerūp zaudējumi, ko viņi cieš. Viņi tik lieni, un droši vien, kamēr pāris miljonus nebūs zaudējuši, acīm redzot, viņi par to pat neaizdomāsies. Nu arī gadīsies džekpots un Putins nospraks. Gandrīz divus gadus vēlāk Oleks Bodjuls un Kirils Ņehimčuks strādā jau tuvāk Hersonai. Mēs turpinām pildīt savus galvenos uzdevumus. Teritoriālās aizsardzības uzdevumi pirmkārt ir aizsardzība. Jo mēs tomēr neesam tāda speciāli trenēta uzbrukuma vienība. Teritoriāla aizsardzība, kā laivu nosauksiet, tā viņa arī peldēs. Jak velotku nazvēti, tak vanai papliveti. Pat labam strādāja Hersonas apgabala virzienā. Uzdevumi? Uzdevumi īstenojam aizsardzības manevrus. Kāda tur šobrīd situācija? Ņepras upe ir frontes līnija. Par situāciju, teiksim tā, krievi mūs mēģina izsist, cenšas ieņemt salas, bet tā kā viņi to visu dara muļķīgi un nerēķinās ar savu personālu sastāvu, viņiem tas neizdodas. Mūsu puiši ar mazākiem spēkiem un kompaktāku darbu, ja ņem mūsu vienību, tad mūsu vienība strādās labāk nekā viņu divi vadi kopā ņemt. Taktika, operācija plānošana, tas labāk padodas mums. Viņi vairāk mēģina pārmākt ar dzīvo spēku. Tad ir taktika i planirovanie operācija boļša na našai staranī. Vani boļša pētājuca zabrasāt živoj sīlai. Frontes līnija tur peld? Vien hībkī, da. Jā, elastīgi. Fronta pagaidām elastīgi. No salas uz salu? Jā, šodien viena sala mūsu, otru dienu cita sala viņa. Tur fronta izlīdzināt ir diezgan problemātiski, jo ir ūdens šķēršļi. Vyravņēt šo te davoļna problematiķina to šo vodņi pripēdstvē. Ienaidniekam ir daudz cilvēku, ko masveidā sūtīt uzbrukumos atzīst Ukrainas aizstāvji, bet piebilst, ka tādā veidā Krievijas armija izsmeļ arī savus resursus. Mēs cīnāmies par savu zemi un to aizstāvam. Mums tālāk vairs nav kur atkāpties, bet viņi cīnās tikai dzīti ar mietu.
Un cīņa nav galā, bet Vovnesenska tās teritoriālās aizsardzības vienību zemesardzes cīņa pirmajās pilnapmēra kara dienās joprojām ir iedvesmas avots daudziem.